Re! Viss ēters ir te! Šodien 160 valstīs notiek pasaules talkas, tostarp arī Latvijā. Organizētāji saka, ka atkritumi pietiks gan šai, gan ierastajai lielajai talkai pavasarī. Latvijas televīzija aprunājās ar talkas dalībniekiem Biešumuižas apkārtnē, kuri attīra teritoriju, lai nākotnē tur varētu būvēt paralimpisko stadionu. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Aiz šiem krūmiem kādreiz bija mazdārziņi. Gan žoga gabali, kas reiz nodalījuši no kaimiņa, gan vecas teikanas, kuras sildījušas vēsās dienās. Tagad gan tas viss ir jāizvāc un jāsašķiro. Tāds smags tas maiss. Mazliet, jā. Tur vesels kultūras lānas iekšā tajā maisā. Man šeit, ka patiesībā lielā talka tāda ārkārtīga forša tradīcija, kad visi sanāk kopā. Mums ir arī cilvēki no Ukrainas šodien, kas liekas nereāli forši, ka viņi ir šeit un palīdz sakot. Latviju. Tā jau ir divi tie cikli, vai ne, ka cilvēki pavasarī bišķiņ kaut ko izmet ārā un tad rudenī, un tad mēs principā sakopjam vienreiz un sakopjam otrais, bet tā tendence ir tāda, ka nu paliek tīrāks, un mēs paši arī redzam, ka aizvien mazāk pudeļu paliek, aizvien mazāk riepu paliek. Pirmajā gadā mums bija rekords, mums bija kaut kāds, man liekas, 500 riepas. Tā kā tagad nav neviena pagaidām un nu cerīgi. Te visāds brīnums var atrast. Gulta ir, elektronika ir, ko mēs vēl atradām, nu šīferis ļoti daudz. Buldozers līdzētu vislabāk, bet nu šīferi var vajag savākt. Rīgas džunglājos satikām īrijas vēstnieci Latvijā. Viņa stāsta, ka šī nebūtu nav viņas pirmā talka, bet šeit atrastais esot izbrīnījis. Mēs tur atradām paklājus, jumta sagumus, ķieģeļus no sienām un citas līdzīgas dīvainas lietas. Tā kā diezgan neierasti, to nebiju gaidījusi. Šai vietai drīzā nākotnē plānota tāda kā atdzimšana. Plašajā teritorijā vēlas izbūvēt Latvijas paralimpisko sporta centru. Te ir Kēlinghalle, te ir viesnīca un laboratorijas, te ir multifunkcionālā halle, autostāvvieta, divi startautiskajā vieglatlētikas stadioni ar tribīmēm un iesildīšanās. Šī gan nebūtu nav vienīgā talkas vieta. 5 gadu laikā kopš Latvijā tiek rīkot arī pasaules talkas diena, šogad ir visplašākais ieplānoto darbu saraksts. Šogad Latvijai ir vispār unikāls. Mēs vācam i atkritumus, i kopjam jūras krastu, i mums ir trīs laimes koku parki. Mums ir daudz individu, kas stāda šos laimes kokus, un man tā, manprāt, tāda, kā es saku, bagāts meņū. Talkotājs saka, ka katru gadu ir redzams, ka atkritumi tomēr paliek mazāk, bet ko vākt būšot vēl daudzus gadus. Dāvids Frenefelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.